Re! Viss ēters ir te! Dodoties ceļojumā uz ārvalstīm ar automašīnu, visvienus jāpārbauda transporta līdzekļa tehniskais stāvoklis, tādējādi mazinot riskus nepatīkamiem pārsteigumiem. Otrais, tagad ir vasara, un ja mēs runājam par vasaras braucieniem, ir ļoti svarīgi, lai mašīnē ir arī strādājošs kondicionieris. Nedrīkst aizmirst par ceļotāju dokumentiem, vadītāju apliecībai, pasei vai identifikācijas kartei. Arī auto tehniskajai pasei ir jābūt līdzi. Obligāti jābūt drukāta formāta vai uznesēja Octa polise, jo tad, kad mēs esam ārzemēs, policijai nav datu piekļuva mūsu datubāzei, un tāpēc ir nepieciešams tas dokuments. Braucot ārpus Eiropas Savienības, piemēram, uz Krieviju vai Baltkrieviju, nāksies iegādāties tā saucamo zaļo karti. Ceļu satiksmes noteikumi valstīs var atšķirties. Piemēram, ir zemes, kur pieļaujamais alkohola daudzums sasniedz un izelpā ir nulle. Ir valstis, kur, piemēram, suni var pārvadāt tikai būrī. Ceļu satiksmes drošības direkcija aicina pirms ceļojuma informāciju meklēt internetā angļu valodā ierakstot frāzi Ceļu satiksmes noteikumi Eiropā. Aicinām ieskatīties Google un ievadīt atslēgas vārdus Traffic Rules in Europe, un tad tur būs pieejama informācija, kāda tad noteikumi viņus sagaida, braucot, pārvietojoties ar automašīnu ārpus Latvijas. Apdrošināšanas kompānijas Balta statistika rāda, ka 3% no ceļu satiksmes negadījumiem, kuros iesaistīti tās klienti, notikuši ārpus Latvijas. Tāpat kā dodoties ceļojumos ar lidmašīnu, arī braucot ar auto noteikti ir vērts iegādāties salīdzinoši lēto ceļojumu apdrošināšanu. Un e-veselības portālā saņem bezmaksas Eiropas veselības apdrošināšanas karti jeb EVAK. Medicīniska palīdzība ārzemēs, nu, tas nav ne 10, ne 100 eiro, tas ir 1000. Tas ir vispirms. Otrais, ja tas ir ceļu satiksmes negadījums, tad parasti ir komplicētas traumas. Komplicētas traumas nozīmē, ka cilvēku nevar vienkārši transportēt. Viņi vajag vai nu repatriēt ar specializētu medicīnisko transportu, vai nu ar sanitāru lidmašīnu. Un tas ir izmaksas jau sakot no 5000. Prātīgi būtu ceļojuma laikā neatstāt somas redzamās vietās salonā. Dokuments drošāk vienmēr ņemt sev līdzi, lai mazinātu to zādzības risku. Es iesaku katram cilvēkam, kas brauc ceļojumu, obligāti kaut kādu datu nesēju saglabāt arī pases vai ID-kartes kopiju, lai tas dokuments ir elektroniski, jo tas atvieglo atjaunošanu. Ārzemēs izmantojot nomas auto pakalpojumus, jāpievērš uzmanība kasko pašriskam. Ļoti bieži nomas kompānijas piedāvā kasko apdrošināšanu nomas transporta līdzekļiem, bet tur nav iekļauti visi riski, kas varētu notikt autovadītājiem, piemēram, riepas bojējums, disku bojējums, tad spoguļu vai antēnu bojējumi. Ja dodoties ceļojumā tiek izmantota kasko, octa vai ceļojuma apdrošināšana, laicīgi jānoskaidro, kādā teritorijā tā darbojas. Ulds Birziņš, Edgars Bite, Latvijas televīzija.